Sveicināti sarunu ciklā Praktiski vesels, kas tapis kopā sadarbībā ar Veselības centru apvienību, Centrālo laboratoriju un Mēnesis aptieku. Arī šajā raidījumā mēs runāsim par tēmām par un ap veselību, gan to, ko jums visiem obligāti vajadzētu zināt, gan šoreiz arī par to, ko, dažkārt varbūt mēs labāk izvēlētos nemaz nezināt. Un šajā ceļā kopā ar jums esam mēs abas, Karlīne Elkste, ginekoloģe un dzemdību speciāliste. Un veselības vēstnese Arta Lāce. Un šodien mūsu tēma ir ļoti aizraujoša un interesanta - seksuālā veselība. Bieži tā ir tabū tēma un saistīta ar dažādiem morāles aspektiem, tomēr mēs gribam atgādināt, ka seksuālā veselība galu galā arī ir stāsts pirmkārt par veselību, un ja ir problēmas, tad nevajag no tām baidīties, ir vajadzīgs vienkārši ārstēties. Un šajā ceļā kopā ar mums šoreiz ir divi eksperti. Daktare Olga Plisko, certificēta ginekoloģe, dzemdību speciāliste gan Veselības centru apvienībā, gan Rīgas Austrumu Klīniskajā universitātes slimnīcā. Turklāt Olga ir arī Latvijas kolposkopijas biedrības priekšsēdētāja. Un dakteris Andris Ābele, urologs klīnikā EGV. Arī andrologs, vai ne? Jā, bet uzreiz jau gribētos jautāt, cilvēks domā, seksuālā veselība, tā nav mana tēma, es par to nemaz negribu klausīties. Man seksā viss labi. Bet cik lielā mērā, tas ir jautājums jums abiem, seksuālā veselība vispār ir stāsts par seksu? Es domāju, ka teiktu tā, ka tas ir par cilvēku ķermeni pirmkārt, par cilvēku ķermeņi, par procesiem, kas tajā notiek, par zināšanām, par saprašanu, arī par dažādām slimībām, kā tās var iegūt un kā var sevi no tā pasargāt, un tā seksuālā darbība kā tāda kādreiz arī varbūt nav pats galvenais. Man nāk prātā, ka reiz kāda seksoloģi teica tā, ka ir 3 jēdzieni. Ir seksualitāte, seks un dzimumakts. Tad tas ir vairāk par tiem pirmajiem 2 un tomēr mazāk par to 3. Es pilnīgi piekrītu tev, ka tā tas arī ir. Jā, un no vīriešu aspekta, protams, ka seksuālā veselība ir ļoti svarīga kopējās veselības daļa un ļoti svarīga vīriešiem. Un tieši tā, un es pilnībā piekrītu, ka seks nav tikai dzimuma akts kā tāds, jā, tas ir daudz vairāk un daudz plašāk. Līdz ar to skaidrs, ka tas visiem interesē. Visi varbūt to aktīvi neizrāda, ja, kad tas ir svarīgi, bet skaidrs, ka tas ir svarīgs un par to ir jārunā. Olga, bet kas ir tas, ko jūs kā ārsts visbiežāk praksē redzat, ja cilvēki atnāk ar seksuālās veselības traucējumiem vai sūdzībām, par ko tās visbiežāk ir? Cilvēki nāk ar ļoti dažādām lietām. Redz, sievietēm ir tā, ka mums ir mēnešreizes, jā, un ļoti daudz problēmas ir saistāmas ar mēnešreizēm, teiksim, ir sāpes, ir asiņošanas problēmas, ir neregularitāte. Tad ir, protams, arī dažādi izdalījumi, jā, kas rodās vai saistībā ar dzimumdzīvi, vai kādreiz arī nesaistībā, jā, arī sāpes. Tad ir arī dažādi jautājumi, kas ir normāli, kas nav normāli, gan arī attiecībā par savu ķermeni, arī par to dzimumu dzīvi kā tādu, par orgasmu, par baudu kādreiz prasa vairāk arī varbūt jaunieši un interesējās. Jāatzīmē, ka kopumā vispār tās zināšanas par savu veselību, tā sauktā veselība pratība klibo, diemžēl, mūsu valstī un mūsu sabiedrībā. Ir tā, ka skolās mēs to nemācam vairs ļoti sen, un to mēs jūtam, jo regulāri mēs nodarbojamies ar izstāstam tās pamatlietas, kuras būtu jāzina, un nodarbojamies ar izglītošanu, tai skaitā ne tikai ar ārstēšanu. Daktore Andri, uzreiz gribēju prasīt, vai urologs tiešām ir tikai vīriešu ārsts? Noteikti nē. Tāpēc urologs nodarbojās daudz plašāk, ne tikai ar dzimumu orgāniem, jā, ar urīnpūšļu, ar audzējiem, ar nierakmeņiem, ar iekaisumiem, kas, protams, ir abiem dzimumiem. Tā kā, jā, ne tikai vīriešu, jā, un nevaram vilkt tādu vienādību zīmi, tā kā sievietēm ir ginekologs, ja te vīriešiem ir urologs. Es teiktu, ka, ja tādā aspektā skatās, tad vairāk tad andrologs būtu tas, kas ar tiem vīriešu veselības jautājumiem vairāk nodarbojas, bet urologs pēc būtības ir ķirurgs, ja? Tas, kas operē audzējs, operē nierakmeņus, ja? Un, protams, ārstē arī citas ar dzimumu orgāniem saistītas saslimšanas. Un kādas tad ir tās biežākās sūdzības, ar ko vīrieši vēršas pie urologa?
Es nezinu, varbūt ir prātīgi tomēr ieskicēt no sākuma. Tātad es pieņemu, ka daudzi nezina īsti, ko nozīmē andrologs. Tā varbūt ir tad jaunāka medicīnas nozare. Es teiktu tā, ka andrologs ir tas, kas tieši nodarbojas ar vīriešu seksuālo disfunkciju, un tā nav tikai erektīlā, tas ir daudz plašāk ar endokrinoloģiskām saslimšanām, ar, piemēram, testosterona trūkumu un ar neauglību un arī ar kontracepciju. Tā kā, daudz sīkāk, tā kā iedziļinās tieši, šajos aspektos, ja? Bet skaidrs, ka urologs un andrologs ir diezgan plaši saistīts kopā, jo tur ļoti daudz lietas ir līdzīgas. Tās biežākās sūdzības ir atkarībā no vecuma, un tur ir ļoti dažādi. Ja? Visbiežāk vīrieši nāk un saka, ka man tā kā gribās, ja, bet kaut kādu iemeslu dēļ nesanāk. Ja? Un tad mēs skatāmies, kurā vecumā tas ir. Ja tur atnāk jaunietis, ja, kuriem tikko uzsācis dzimumdzīvi, ja, tad ir viens aspekts, ko mēs skatāmies, bet ja atnāk vīrietis, ja, pēc 45, 50 gadiem, ja, tad pavisam ir cits. Vai arī ļoti bieži atnāk vīrieši pēc attiecību krīzes, vai tā, ka ir jauni partneri, un arī tā kā viss bija labi, ja, līdz šim, un ir jauni partneri, un bija ilgstošāks laiks atturēšanās, un īsti nesanāk. Ja, un tas ir tas, ar ko visbiežāk mēs saskaramies. Interesi pēc kāds ir tas pacientu vecums jaunākais, kas ir bijis ar šādu problēmu? Jā, 16, 17 gadi, jā. Tas vecums, kad tiek uzsākta dzimumdzīve, un es savā ziņā abrīnoju tos jauniešus, kuriem ir drosme atnākt un uzdot šos jautājumus, jo tikai tādā veidā arī mēs tiekam pie atbildēm. Bet es vispār arī gribēju vaicāt par to, cik saulaicīgi cilvēki nonāk pie ārsta tieši seksuālās veselības jautājumos. Ja mēs runājam par sievietēm, sievietēm mums valstī ir tāda, tradīcija kaut kādā mērā vēsturiski, kad nākt pie ginekologa reizi gadā. Ja, un tas ir ļoti labi, un daudzas pie tā arī joprojām pieturās. Un vēl es jau minēju tās mēnešreizes, kas ir sievietēm katru mēnesi, un daudzas problēmas tiešā vai netiešā veidā to menstruālo ciklu ietekmē, un līdz ar to liek sievietēm pie tā ārsta nākt, un tad jau, kad viņi nāk, mēs sākam tās problēmas lēnītēm šķetināt un prasīt, cik mums konkrētā situācija, tas laiks atļauj un situācija, tad jau skatāmies. Līdz ar to iespējams, ka tās sievietes vēršās pie tā ārsta drusku laicīgāk, bet varbūt es arī tādā ziņā kļūdos, bet vismaz viņas, liela daļa no viņām nāk. Visas, diemžēl, nē, bet liela daļa nāk. Un kā ir tieši ar seksuāli transmisīvām infekcijām, cik nāk tā ļoti laicīgi un cik nāk jau ar ielaistām slimībām? Redziet, seksuāli transmisīvām infekcijām sievietēm ir tā, ka ļoti bieži nav sūdzību nekādu. Ja? Un, protams, ja sūdzība nav, tad jau arī sieviete nenāk. Ja? Tad, ja viņa nāk un stāsta, ka viņa vēlas pārbaudīties, ka viņai ir, piemēram, jauns partneris, ja? Vai arī tam partnerim kaut kas atklāts, un viņš to ir atklāti izstāstījis, tad jau viņas nāk. Un skaidrs, ka situācijā, kad sieviete nāk citu iemeslu dēļ, mēs prasam par seksuālu aktivitāti. Mēs to mācam studentiem, ja? Kad tas ietilpst, ja? Teiksim, mūsu standarta jautājumos pie ginekologa par dzimumdzīvi, par partneriem, par partneru skaitu, par kontracepciju, un attiecīgi tur, ja mēs, saprotam, ka sieviete ir riska grupā un viņai varētu būt seksuāli transmisīva infekcija, tad mēs viņu attiecīgi arī tālāk sākam viņai piedāvājam viņai izmeklēties, jo, protams, bez viņas ziņas mēs neko nevaram, un tad izrunājam, un tad arī meklējam. Kas meklē, tas kādreiz arī atrod. Man ļoti iepriecināja centrālās laboratorijas pārstāvis teiktais, ka viens no pieprasītākiem pakalpojumiem centrālajā laboratorijā ir šis te profilaktiskais seksuāli transmisīvo infekciju panelis. Tas likās brīnišķīgi, ka cilvēki paši nāk un vēlas pārbaudīties. Pamatā tie ir jauni vīrieši, kam pēc loģikas varētu būt seksuāli aktīvāka dzīve, bet doktora Andra, es arī gribēju prausīt, skaidrs, tātad dāmas mēs reizi gadā aizējam pie ginekologa, kā ir ar vīriešiem, vai viņiem arī vajadzētu reizi gadā aiziet pie urologa vai pie androloga un pārbaudīties, vai tomēr tikai tad, kad ir jau draņķīgi? Vīrieši ļoti praktiski cilvēki, ja, un viņi nāk pie ārsta tikai tad, kad tiešām ir problēma, un es priecājos, ja viņi tiešām atnāk, ja vīrieši
vīriešiem nav nepieciešams šīs regulārās reizi gadā apskates, bet, un tas ir tas, ko es cenšos visu laiku par to runāt, ka savu veselību vispār reizi gadā ir jāpārbauda. Un es nevienmēr saku, ka tam obligāti jābūt andrologam, urologam, ja? Citam tas ir gastroenterologs, ja? Citam ģimenes ārsts vai kardiologs, bet tev ir jāatrod tas ārsts, pie kā tu reizi gadā pārbaudies. Un sevišķi jauniešiem, kuriem bieži mainās seksuālajie partneri, standarts ir reizi gadā noteikti pārbaudīt seksuāli transmisīvās infekcijas, jo arī vīrieši ir šajā riska grupā un absolūti lielākajai daļai tiešām šo simptomu nav. Un viņš pat var nezināt, ka viņš ir inficējies, kaut kur varbūt no iepriekšējām attiecībām viņš nodod šo, varētu teikt, dāvanu, ja, tālāk savām partnerēm, un tas galīgi nav forši. Tāpēc būsim atbildīgi pret sevi, ja, un pret saviem partneriem, ja, kas mums ir nākotnē un kuri var mainīties. Un šajā ziņā reizi gadā tiešām ir nepieciešams pārbaudīt. Jā, doktor, vai jūs varētu varbūt konkretizēt, kuras tieši ir šīs infekcijas nosaukt? Kas būtu tās, kas reizi gadā jebkuram seksuāli aktīvam cilvēkam? Un te es gribu skatītājus iedrošināt, tas nenozīmē, ka ir jābūt kaut kādam izlaidīgam vai, kā mēs, Olga, medicīniski sakam, tāda seksuāli, kā tas ir uzvedība? Seksuāli riskanta uzvedība. Jā, tā nav jābūt vienmēr seksuāli riskantai uzvedībai. Tas tiešām var būt arī viens partners, un citreiz, diemžēl, ar to vienu partneri pietiek. Bet jā, doktor, kāds konkrēti? Kurš ir seksuāli aktīvs, jā, viņš ir šajā riska grupā, jā. Un pilnīgi jebkurš. Protams, ka jo partneri ir vairāk, un gan vīriešiem, gan sievietēm, jo lielāki riski, ja. Tās biežākās, ko noteikti vajadzētu pārbaudīt, ir gonorēja, ja, chlamīdijas, sifilis, ureoplazmas, mīkoplazmas. Faktiski tur ir vesels infekciju panelis, ja, ko diezgan vienkārši ir nodot. Bet, protams, kad ja ir bijis neizsargāts dzimuma akts ar nezināmu partneri, tad jāskatās ir daudz plašāk. Tas pārbaudīt arī noteikti uz HIV, uz hepatītu B, uz hepatītu C. Ja, tad mēs skatāmies daudz plašāk, un seksuāli transmisīvas infekcijas nav tikai šīs klasisās, tur arī papilomas vīrus, tur arī ir herpes vīrus un pārējās ļoti daudz citas infekcijas, kuras arī atkarībā no klīnikas var parādīties. Es piebildīšu vēl par HIV un B un C hepatītiem, ka, diemžēl, tā mūsu Latvijas statistika nav tāda iepriecinoša, un HIV gadījumu, jauno gadījumu skaitā mēs esam viena no līderiem, viena līdera Eiropā, un teiksim, tas pacientu profils jau sen ir mainījies, tie vairs nav, protams, kaut kādos gadījumos ir, bet nevienmēr tam ir jābūt narkomānam un no kādiem sociāli zemiem slaņiem. Šī infekcija ir arī tādiem parastiem normāliem cilvēkiem, un cilvēks pats, kā jau tu, Karlīna, teica, var nezināt, ka viņam ir kāda problēma, līdz ar to pilnīgi noteikti neaprobežojamies tikai ar nodod analīzes ar chlamīdiju, ar gonorēju, bet arī HIV un B un C hepatītu, un šīs analīzes var nodot jebkurā laboratorijā anonīmi, nevajag pat savus nekādus datus sniegt, nevajag ārsta nosūtējumu, un tas ir pilnīgi droši, teiksim tā, ja pacients pats kautrējās, ka kāds uzzinās viņa vārdu, un tad pilnīgi anonīmi to var izdarīt, un reizi gadā pilnīgi noteikti tas būtu jādara. Jā, mēs, protams, minējām to, ka seksuālā veselība pirmkārt ir stāsts par veselību, nevis par morāli, bet tautām zinām, arī no lasītājiem, no skatītājiem, klausītājiem saņemam jautājums par to, ja vienam no partneriem ir parādījusies seksuāli transmisīvā slimība, vai tas uzreiz liecina, ka notiek krāpšana, neusticība, skandāls ģimenē un viss ir slikti. Ja, un tad viens konkrēts jautājums. Manam vīram pēkšņi parādījās dzimuma orgānu herpes, bet man tādas pirms tam nav bijušas, tāpēc šaubos, ka viņš tās ir iegūst no manis. Vai pastāv iespēja, ka viņš ir bijis man neusticīgs? Viņš gan apgalvo, ka nav krāpis mani, kā herpes izplatās. Ja? Tāds jautājums no dzīves. Jā, tendenciāls jautājums. Es teiktu tā, ka visticamāk, ka nav krāpis, ja? Un herpes vīrus sevišķi ir tāds īpašs vīrus, ar ko inficējās lielāko daļa cilvēku un inficējās jau bērnībā no saviem vecākiem. Ja? Un tur nav obligāti jābūt seksuālam kontaktam, lai dabūtu herpes vīrusu. Ja? Un viņš var gadu desmitiem
tevī dzīvot lēnām, klusām, un tad vienā dienā pēkšņi viņš var parādīties, jā, un tad tev tā kā liekas, ka tas ir saistīts ar krāpšanu. To nevar izslēgt, jā, bet visticamāk tam nav ar to nekāds sakars. Es domāju, ka katrs, jebkurš, teiksim, šīs seksuāli transmisīvās infekcijas gadījums ir pamats nevis kādam nosodījumam, uzbrukumam, bet analīzē, jo tās situācijas jau mēdz būt dažādas un ir infekcijas, kuras mēs jau teicām šodien jau daudzas reizes ir bez sūdzībām, bez simptomiem var noritēt, un tas cilvēks var būt nēsātājs šai infekcijai daudzus gadus un dažos gadījumos, kā herpes gadījumā, daudzus gadu desmitus, ja, tā kā tas ir pamats analīzē. Protams, ja mēs atrodam kādu seksuāli transmisīvu infekciju, varbūt ne herpes, bet, piemēram, hlamīdijas, ja, tad tas ir pamats, protams, arī to otru partneri, ja, vienalga sieviete vai vīrietis, arī izmeklēt un arī tad attiecīgi ārstēt. Tā kā katru gadījumu analizējam, pirms kādam uzbrukam ir jāizanalizē un jāizrunā visas šīs lietas. Bet te uzreiz ir jautājums, kā runāt par to? Kā iesākt to sarunu ar savu partneri? Tu zini, man ir hlamīdijas. Jo ir tik daudz stigmu, tik daudz mītu, kaut kāda priekšstata par šo mistisko vidējo STS pacientu. Līdzīgi tā, kā Olga tu jau minēja par HIV, ka tas sen jau vairs nav homoseksuāls narkomāns. Šobrīd tas atkal liek pēdiņās vidējais HIV pacients ir inficējies heteroseksuālu dzimumu kontaktu ceļā. Jā, kā šī saruna var tikt vesta šajā mītu pilnajā vidē? Ir pilnīgi noteikti, ka tas ir diagnosticēts, ja tas ir ar ārstu, ir aiziet uz konsultāciju pie ārstu un lai saprastu, kādi ir tie inficēšanās ceļi un vai tiešām var būt tā, ka tas ir, ilgstoši bijusi infekcija vai te ir jābūt jaunai infekcijai, to mēs varam kādreiz palīdzēt tam pacientam, ja. Un, tā arī ir jāsaka, kādi ir citi varianti. Tā ir atklāti jāsaka, es uztaisīju analīzes, tur man bija sūdzības. Medība nebija sūdzības, jā, bet, piemēram, es nekad šādas analīzes neesmu taisījusi. Līdz ar to nevar zināt, no kurienes tā infekcija nākusi. Un tā arī ir atklāti jārunā, jo, tās situācijas ļoti dažādas. Un tiešām, protams, ir tās riskantās seksuālās uzvedības, bet šīs slimības arī ir tiem, kam nav nekādas riskantās seksuālas uzvedības, monogāmas attiecības ilgus gadus tikai. Neviens no viņiem nekad nav pārbaudījies. Bet slēpt nevajag. Noteikti nē, un tas galu galā ir tiešām jautājums par jūsu attiecībām, par jūsu atbildību vienam pret otru un atbildību pret otru veselību. Viennozīmīgi, ja pārī atrod kādam no partneriem šīs infekcijas, tas var būt tā kā nepatīkams pārsteigums, bet gal galā mums ir jāsāk ar to izpratni, ja? Un jo vairāk mēs sapratīsim, kā šīs infekcijas izplatās un cik bieži viņas īstenībā ir sastopamas, biežāk nekā mums liekas, ja? Tad arī tas aizdomu plīvurs kritīs, jo lielākai daļai, protams, to partneri bijuši vairāk nekā viens. Un pat, ja tev ir monogāmas attiecības, tāpat tas nav izslēgts, ka tev nevar būt kāda no seksuāli transmisīvām infekcijām. Pat, ja tev nav bijis dzimumakts, arī šajā gadījumā ir iespējams kāda no šīm infekcijām, jo viņas izplatās bieži vien āda kontaktu ceļā, ja? Arī no skūpstiem un maigošanās. Ja? Tā kā, jo vairāk mēs par to runāsim, jo vairāk mēs par to sapratīsim, jo mēs tak nepārmetam, ja kāds slimo ar gripu, ja? Vai nezinu, ar laimes slimību, ja? Tā pati viena infekcija vien ir, ja? Un absolūti lielākā daļa ir ārstējama. Un kādas vispār šobrīd ir biežākās seksuāli transmisīvās infekcijas, kas ir biežāk sastopamas? Tās ir hlamīdijas, jā, es domāju, gonorijas, vismaz es savā praksē redzu ļoti, ļoti reti, jā, herpes infekcijas, kā vispār absolūti lielākā daļa cilvēku ir inficējušies tādā vai citādā veidā, nevienmēr, kā Andris teica, tādā seksuāli transmisīvā ceļā. Tā ir arī cilvēka papilomas vīrusu infekcija, tā. Jā, vīriešiem, viennozīmīgi herpes ir ļoti bieži. Šatad kondilomas, arī nav ļoti liels retums. Ļoti bieži mēs redzam šīs, salīdzinoši drošās, kā ureoplazma, parvum, vai mikoplazmas diezgan bieži. Hlamīdijas, gonoreja retāk, bet
tas ir ļoti atkarīgs no tā, kurā vecumā mēs skatāmies, jo tas pīķis, šīm klasiskajām ir tieši tie pirmie gadi, kad tiek uzsākta dzimumdzīve, un te ir 17, 20 gadi, tad ir ļoti liels tas pieaugums. Tā kā atkarībā no vecuma, bet vēlreiz, tā kā to simptomu īsti nav, tu jau nevari zināt. Nevienmēr. Nevienmēr, Dažreiz ļoti krāšņi. Jā, tad ir skaidrs, bet drošāk ir pārbaudīties. Jā, daktars jau 2 reizes šajā raidījumā pieminēja ureoplazmas, un mums ir arī lasītāju jautājums par ureoplazmām. Jā, es izlasīšu. Sveiki! Aizejot pie ginekoloģis, man konstatēja, ka ir ureoplazma. Dzēru antibiotikas, dažādas zāles un lietoju visu, ko man ieteica. Pati nejūtu neko. Nekādas izmaiņas vai pazīmes, ka kaut kas nebūtu labi. Aizejot pie citas ginekoloģis, viņa man teica, ka neko man nevajag lietot, ka viss ir labi, ja pašai man nav nekādu sūdzību. Tad kā man pareizi rīkoties, uztaisīt kaut kādas analīzes vai iet pie cita ārsta? Tas ļoti klasisks stāsts, manuprāt, Jā, ļoti klasisks. Ļoti. Es atbildēšu no ginekologa viedokļa, iespējams urologiem tas viedoklis drusku atšķirās. Es gan ceru, ka ne vismaz ne šim konkrēti. Tad skatītāji klausās. Jā. Tas ir tāds pēdējos gados, ne gluži tāds strīda jautājums, bet ir tie pretējie viedokļi, vajag vai nevajag ārstēt. Daudzus gadus viņi meklēja ureoplazmas, mikoplazmas, meklēja un ārstēja. Pēc tām ginekoloģiskajām vadlīnijām ureoplazmas un tā mikoplazma, kas ir hominis, jo ir vēl viena, kas ir seksuāltransmisīva infekcija, neskaitās klasiski seksuāltransmisīvas infekcijas. 80% veselu sieviešu un vīriešu viņus atrod. Tā kā jau notestē 100 veselus, tad apmēram 70-80% atrod. Un nav īsti pierādīts, ka tās izraizītu kādas nopietnas problēmas veselības, būtu saistāms ar kādām ļoti nopietnām saslimšanām. Līdz ar to, ja nav sūdzību, tās nebūtu tās rutīnā meklējams infekcijas un attiecīgi nebūtu arī ārstējums. Ir atsevišķi gadījumi, konkrēti gadījumi, tad jā, bet teiksim tādā rutīnā veidā veselām sievietēm, es kā ginekologs runāšu, nebūtu jāmeklē un nebūtu arī ārstē. Tā kā tas otram ginekologam es piekritīšu tam otram ginekologam. Es arī absolūti piekrītu tam otram ginekologam, jo esmu lasījusi arī pētījumus, ka ureoplazmas ir atklāts arī jaunām sievietēm, kas dzimumdzīvi vispār nereiz nav dzīvojušas. Tā kā, par šo es ieteiktu šķiršanās procesus neierosināt un matus arī nenosirmināt, ja jūs ieraugat, ka jums ir pozitīvas ureoplazmas. Bet kā ar vīriešiem? Jā, es pilnībā piekrītu un es pat teiktu, ka tas jau ir, jau, man liekas, izdiskutēts jautājums, un ja vēl pie tā atgriežamies, vadlīnijās tas arī vīriešiem ir rakstīts. Ureoplazmu parvumu mēs neārstējam, ureoplazma, mikoplazma hominis arī, ureoplazma genitālium ārstējam vīriešiem, jo tās pirmās, ko es minēju, ārkārtīgi retos gadījumos tas var izraisīt, ja tur imunkompetentiem pacientiem, kuriem ir imunitāte ļoti nospiesta, šādos gadījumos, bet absolūti lielākā daļa tas neizraisa nekādas komplikācijas, ne simptomus, nekādus sarežģījumus, neietekmē auglību, un tad priekškam viņas ārstēt, jo tas neko tev nedos. Mikoplazma genitālium izlabošu. Doktor Andri, mikoplazma genitālium, tā ir seksuāltransmisīva infekcija, un to būtu jāārstē. Jā. Varbūt, lai iedrošinātu pacients vēl vairāk pārbaudīties un nebaidīties no ārstiem, kāda ir īsumā šī ārstēšana? Ir tāds mīts arī, ka šī ārstēšana ir ļoti, es lieku pēdņās čakarīga, ka kaut kas ļoti sarežģīts, varbūt ļoti sāpīgs varētu būt. Kā patiesībā izpaužas STI ārstēšana? Tas ir atkarīgs, protams, no tā, kādu STI mēs ārstējam. Mēs nevaram salīdzināt hlamīdiju ārstēšanu ar HIV ārstēšanu, teiksim tā. Bet, ja mēs runājam par šīm te hlamīdiju, gonoreju, trihomonu gadījumu, tad tā ir antibakteriāla terapija. Katrai ir sava, teiksim, tā schēma, Ir gadījumos, kad mēs lietojam pat vienreizējo devu, pēdējās vadlīnijas saka, varbūt ar to vienu lielu devu kādreiz varbūt nav īsti labi, tad tas ārstēšanas kurs ir garāks, vidēji tā ir nedēļa, tātad 7 dienas, teiksim, varbūt kādreiz ilgāk, tā kā, antibiotiku kurs, kurš nav dzērs dzīvē antibiotikas. Galvenais ir laicīgi atklāt, jo, laicīgi neatklāja, tad gan tās sekas var būt diezgan traģiskas īpaši, piemēram, hlamīdija infekcijai. Tad turpināt šo domu. Kādas? Jā, jo īpaši hlamīdija infekcijā, tā var izraisīt neauglību, jo tā
izraisa iekaisumu olvados, olvadi salīp, ja, un attiecīgi vairs nevar pildīt savu funkciju, un ir neauglība, un arī attiecīgi arī ārpuszemes grūtniecības risks, tā kā tā neārstētai hlamīdija infekcijai tās sekas var būt tiešām diezgan beidīgas. Jā, un sliktākais, ka sievietei vairāk kā 50% gadījumu hlamīdijas ir asimptomātisks, proti norit bez nekādām sūdzībām, un sanāk, ka tikai post factum, kad neiestājas grūtniecība, tikai tad konstatējam, ka kaut kad šīs te hlamīdijas ir bijušas. Jā. Jā, bet vēl viena infekcija, par ko mums noteikti vajadzētu runāt, ir cilvēku papilomas vīrus, par ko mēs daudz runājam, dzemdes kakla vēža gadījumā, bet ir šie aktīvie cilvēku papilomas vīrusa, nevis aktīvie, bet agresīvie tipi izraisa arī dažādus citus audzējus, vīriešiem rīklas audzēji vai dzimumlocekļu audzēji vai citi. Un te mums ir arī viens lasītājs jautājums tieši par dzemdes kakla vēža risku konkrēts gadījums, un es tagad nolasīšu. Aptuveni gadu pēc pozitīva cilvēku papilomas vīrusa un displāzijas atkārtoti uzrādās bojājumi. Vai pārbaudīties nevajadzētu arī vīrietim, lai izslēgtu iespēju, kur ir garantija, ka tieši viņš nav tas, kurš mani inficējis un izdarīs to atkārtot? Tad kā tad īsti ir ar to cilvēku papilomas vīrusu un nevēlamām izmaiņām? Cilvēku papilomas vīrus tā tad ir vīrus, kas ir ļoti plaši izplatīts. Mēs viņu nododam viens otram tuva kontakta ceļā, tā skaitā arī dzimuma kontakta ceļā, un absolūti lielākais vairums kādā dzīves periodā gan sieviešu, gan vīriešu ar šo vīrusu inficējās, ja lielākai daļai par laimi tas pazūd, bet, diemžēl, cilvēku papilomas vīrus var izraisīt ļoti nopietnas slimības un ir saistīts ar dažādiem vēžiem. Ja, teiksim, visvairāk mēs, protams, runājam par dzemdes kakla vēzi sievietēm attiecīgi, bet, protams, tas var izraisīt maksts, arī vulvas vēzi, taisnās zarnas vēzi, attiecīgi gan sievietēm, gan vīriešiem, mutes un rīklas dobuma vēzi, un arī tāds nejauks lietas kā papilomas, jeb dzimumorgānu kārpas, ja. Un atbildot uz šo te konkrēto lasītājas jautājumu, tad šobrīd ir tā, kā cilvēku papilomas vīrusu analīzes vīriešiem neveic. Ja mēs runājam par CPV analīzēm, tad tās ir tikai sievietēm un tikai patiesībā attiecībā uz dzemdes kaklu. Jā, tā kā mēs ņemam analīzijas no dzemdes kakliņa, lai nenoteiktu sievietes šo te dzemdes kakla vēža risku. Un šajā konkrētajā lasītājas jautājumā pateikt, vai tas atkārtot šis gadījums, jo tā gadās vienā no 10 sievietēm pēc pirmsvēža saslimšanu, dzemdes kakla pirmsvēža saslimšanu ārstēšanas, šī slimība var atkārtoties. Bet uz doto brīdi mēs nevaram izšķirt, vai tas ir tāpēc, ka nav bijis līdz galam izārstēts, vai tas ir tāpēc, ka CPV ir kaut kādā snaudošā stāvoklī sēdējis kādā kakliņā vai makst vai vulvas šūniņā, ja? Vai tas ir tāpēc, ka ir atnesis partneris to pašu vai jaunu infekciju, to diemžēl mēs nevaram zināt. Kas ir svarīgi, ka sievietēm ir jāturpina pārbaudīties, un ko šī lasītāja ir izdarījusi, ja, un attiecīgi tālāk ir jādara visi ārsta norādījumi, un arī gadījumos, ja ārstēšana ir bijusi veiksmīga un pēc kāda laika tur nekā vairs nav, tāpat jāturpina šis te skrīninga process un pie ārsta jānāk. Bet vīriešiem uz doto brīdi analīzes mēs neveicam. Jā, un vēl viens lasītāja jautājums, kāda tad ir atšķirība starp CPV testu un PAP citoloģijas testu? Jā, tātad šie ir divi testi, ko mēs izmantojam dzemdes kakla vēža skrīningā. CPV tests ir tests, kas nosaka pašu vīrusu, un tas uz doto brīdi ir visprecīzākais. Jo, ja nav vīrusa, ja mēs runājam par dzemdes kaklu, tad nav arī vēža risks. Te viss ir ļoti vienkārši. Bez vīrusa dzemdes kakla vēzis principā mēs sakam nerodās. Bet, ir arī otra situācija, tad, kad ir atklāts vīrus, tas uzreiz nenozīmē, ka ir vēzis vai ka būs vēzis. Tas nozīmē, ka sieviete vīrusu ir atklāts, attiecīgi sieviete ir lielāks risks, ka dzemdes kakliņā varētu būt kāds izmaiņas, un vienkārši ir jāiet tālāk pārbaudīties. Bet tests ir ļoti, ļoti precīzs. Un šis te PAP tests, jeb citoloģijas tests, ir tests, kas skatās šūnu izmaiņas vai šūnās, jo cito ir šūna no latīņu valodas, ja, tas tad skatās attiecīgi vai šūnās ir
izmaiņas, un, protams, nevienmēr mēs varam precīzi pateikt, vai šīs izmaiņas ir vīrusu dēļ vai nav vīrusu dēļ, tāpēc nereti šīs abas analīzes noteiktās situācijas arī kombinē un pēc algoritma taisa abas divas. Jā, es varbūt paskaidrošu pacientiem, jo man vismaz to praksē bieži prasa, kāpēc šobrīd ir nomainīts šis algoritms. Agrāk sūtīja uzaicinājumu vēstules ik pa 3 gadiem, tagad sūta ik pa 5 gadiem. Vai tiešām valsts ir palikusi skopāka un nevēlas mums apmaksāt tik bieži šo te obligāto pārbaudi? Un tad tā atbilde būtu tāda: nē, valsts nav palikusi skopāka, tieši otrādi, sistēma ir uzlabojusies, šī analīze ir palikusi daudz precīzāka, jo, kā jau doktora Plisko teica, ar šo te CPV testu ir daudz iespējams precīzāk paredzēt šo augstā riska grupu dzemdes kakla vēža attīstībai. Tā kā dāmas, tad, kad to vēstuli ik pa 5 gadiem jūs jau ne papīra formātā, bet elektroniskās vēstules formātā redzat, lūdzu dodaties pie sava ginekologa vai, es nezinu, pie cita, bet noteikti to darat. Es mazliet piekoriģēšu par tiem laika intervāliem, jo šobrīd mums tas skrīninga algoritms ir sadalīts pa vecuma grupām. Un sāks 25 gadu vecumā, tātad pirmais uzaicinājums nāk 25 gadu vecumā un 25 līdz 29 reiz 3 gados. Tā kā tas bija agrāk, jo pirmais tests ir citoloģijas tests. Ja? Tad ir 25, 28 gadi ir otra vēstulīte. Un sākot no 30 gadu vecuma, tad, kad mēs pārējām uz šo te CPV testu kā pirmo, tad ir reize 5 gados. Un kāda ir atsaucība? Oi, sāpīgs jautājums. Diemžēl atsaucība skrīningam ir joprojām zema, neskatoties uz to, ka katru gadu tāpat druskai pa dažiem procentiņiem kāp. 2024. gadā atsaucība bija 57%. Pasaules veselības organizācijas mērķis būtu vismaz 70% sievietes tiktu noskrīnētas, tā kā nenāk. Tik labi, cik mums gribētu. Mīļās dāmas, strādājiet par influencerēm. Ja jūs pašas aiziet uz šo analīzi, tad nākamais solis pierunājiet ģimenes locekļus, kolēģus, draugus. Jā, bet ko tad var darīt vīrieši? Mēs diezgan bieži lasām medijos, tur kādam kungam ir mutes vai rīkles kakla vēzis, un tad bija arī tāds lasītāja jautājums, vai orālais seks ir tāds draudīgāks dēļ šī iemesla. Ko darīt, jo arī vīriešiem šie bīstamie tipi tomēr izraisa audzējus? Labi, nav skrīninga, nav izmeklējumu, bet kā laikus pamanīt? Nav viss tik slikti. Jā, taisnība, vīriešiem nav skrīnings uz paplomas vīrusu, bet mēs varam noteikt to vīrusu, ja tas ir nepieciešams, bet tam īsti nav klīniskas jēgas, jo jautājums, ko tad darīt? Un, ja mēs zinām datus, tad absolūti lielākā daļa vīriešu ir inficēta ar paplomas vīrusu, un kāda jēga noteikti, tāpat kā ar herpes vīrusu, ja mēs zinām, ka viņš tur ir, Vakcinēties ir viennozīmīga atbilde, ko vīrietis var darīt, un šī kampaņa vakcinācijas, ko atbalsta arī valsts līdz 25 gadiem, apmaksā, bet es teiktu, ka ne tikai aprobežoties ar šiem 25 gadiem, mēs varam vakcinēties jebkurā dzīves posmā, ja mēs esam seksuāli aktīvi, jo pat tad, ja mēs esam bijuši inficēti, un lielākā daļa ir, šī vakcīna satur vairākus šos apakštipus, un līdz ar to tā mūsu aizsardzība, ne tikai mūsu, bet arī aizsardzība mūsu partnerei, ko mēs varam nodot, tikai palielināsies. Līdz ar to vakcinēties un vēlreiz vakcinēties. Bet to vakcināciju arī tā, kā lai mēs nomierinām tās satrauktās mammas, kas saka, ka jūs mani bērnu neauglīgu padarīsiet ar tām vakcīnām? Jā, tā ir. Tā joprojām, man jāsaka, diemžēl, joprojām sāk. Vakcīnai šogad, 2026. gadā, aprīt 20 gadi, kopš tā ir pirmo reizi reģistrēta Amerikā Food and Drug Administration aģentūrā, 2006. gadā pirmā vakcīna. Tad ir 20 gadi, un lai kāds vēl pamēģina man pateikt, ka tā ir jauna vakcīna, vai tad 20 gadi tā ir jauna. Un ir joprojām, protams, šie te mīti, par to, ka vakcīna izraisa vēzi, par to, ka vakcīna izraisa neauglību, autoimūnas saslimšanas, neiroloģiskas saslimšanas. CPV vakcīna, tāpat kā visas citas, ir pētītas uz daudziem
tūkstošiem un miljoniem sieviešu un arī vīriešu, un šī te drošības profila ir vairāk kārt pārbaudīta, un nav šobrīd pierādījumi, ka cilvēku papillomas vīrusu vakcīna būtu saistīta ar kādam šīm te nopietnām saslimšanām, ar neauglību, neiroloģiskām un kādām citām, tā kā tā ir absolūti droša. Un kāda ir atsaucība? Vakcinācijai? Atsaucība ir vēl sliktāka nekā tas ir skrīningam. Ja? 24. gadā tie ir meitenēm 12 gadu vecumā bija 47%, zēniem 42%, jo pirms tam mēs ļoti bijām tādā labā līmenī. Baltijas valstīs 21. līdz 23. gadam bija apmēram 60%, bet tad ir 24. gadā tāds neizskaidrojums kritums, un provizoriskie dati par 25. gadu saka, ka tie varētu būt apmēram 50%. Tā kā, diemžēl mums tā vakcinācija tik labi neiet, jā, bet pilnīgi noteikti mēs varētu būt tur, kur tagad, piemēram, ir Zviedrija. Ja, kas ir pāri jūrai un kas vakcinē no tā paša 2007. gadā, ja nemaldos, viņi ievies vakcinācijas programmu sākumā meitenēm, pēc tam arī zēniem ar labiem aptvers rādītājiem, un tie nav 100%, tie ir mēram 80%, un tas, ko viņi redz tagad pēc 20 gadiem, ka viņiem ir principā pazuduši šie tie visagresīvākie, visbriesmīgākie 16. 18. tips. Jā, vai? Klau, es tad dzirdu tik lielu neloģismu. Mēs baidamies no seksuāli transmisīvām infekcijām. Mēs baidamies no vēža. Un reku mums ir viena vakcīna, kas pasargā no seksuāli transmisīvas infekcijas un pasargā vismaz no īstenībā vairāk kā 14 dažādiem audzēju veidiem, un mēs neejam un nevakcinējamies. Tā diemžēl ir. Teiksim, tie uzskati, aplami un maldīgie uzskati, viņi joprojām ir gan, protams, mūsu sabiedrībā, gan arī, diemžēl, arī ārstu starpā, ja, kas šīs ziņas nepatiesas patiesībā tālāk pacientiem nodod, un šīs te kustības pret vakcīnu kā tādu, vispār es nerunāju tikai par CPV vakcīnu, tās joprojām ir. Ja. Bet ja tajā 2006. gadā meitenēm bija 12 gadi, tad šogad viņām ir 32. Un cik viņi ir dzemdējuši tajā laikā šo 20 gadu laikā bērnus? Ļoti daudz. Jā, ir viens lasītājs jautājums, cik ilgi CPV vakcīna darbojas vai kādreiz jāveic revakcinācija? Uz doto brīdi, tie pētījumi, tie, kas iet tie 15, 20 gadi, ja tas, ko mēs zinām, ka antivielu tātad aizsardzības līmenis saglabājās joprojām augsts, un šobrīd mums nav datu, ka dotajā brīdī pēc tiem 15, 20 gadiem revakcinācija būtu vajadzīga. Kas būs vēl pēc 20 gadiem, mēs nezinām, bet šobrīd mēs sakam, ka jāsavakcinējās vienu reizi. Tās ir 2 vakcīnas devas lielākai daļai cilvēku, gan jauniešu, gan arī pieaugušo. Jā, ar pusgada intervālu, tā kā 2 vakcīnas devas, un aizsardzība ir principā uz visu mūžu. Labi, bet ko jūs atbildat tādiem pacientiem, kas atnāk un saka, nē, es nevakcinēšos, man ir viens partneris, būs šis viens partneris visu mūžu, es viņam esmu vienīgā partneri, nav jēgas. Protams, katru gadījumu mēs izvērtējam individuālu, un vakcīna pasargā, kā jau teica kolēģis, ja pret jauniem gadījumiem, jo tas, ko pacienti no tā savu partnera ir ieguvusi ar to vīrusu, tur jau vakcīna vairs neko palīdzēt nevar ne labu, ne sliktu izdarīt, tāpēc ir jāvakcinē jaunieši, tāpēc ir jāvakcinē pusauģi, un tāpēc Latvijā ir tā vakcinācijas programma 12 līdz 25 gadiem, jo tad tā ir visefektīvākā. Pieaugušiem, protams, tā efektivitāte ir zemāka. Bet vakcinācijas vecumam robežu nav. Var vakcinēties 40, 50, 60, 70 gadu vecumā, jo vakcīnā ir šie 9 tipi. Ja? Un cilvēks, labākā gadījumā, sliktākā gadījumā, pareizāk sakot, ir inficēts ar 1 vai 2, retāk tie ir 3. Jā, tā kā viņš iegūst aizsardzību. Un, protams, mēs jau visi gribētu cerēt, ka dzīve būs tāda pēc plāna. Mēs jau nekad nezinām, kā tā dzīve iegrozīsies un kā būs vēl mūsu organisms prot no šī vīrusa
atbrīvoties, ar viņu kā spēj tikt galā ar mūsu imunitāti, vai, piemēram, tā kā mēs to lasītājs jautājam, tā kā vienu iztirzējam par to infekciju pēc ārstēšanas, jā, vai arī mēs likvidējam ar ārstēšanu, un iespējams, ka tas tas partners viņai nodod to vīrusu kādā brīdī no jauna, un tad arī šī vakcīna varētu būt efektīva. Tā kā mana rekomendācija ir, ka vakcinācija nav robeža, un to var darīt jebkurā situācijā. Protams, tas iegums varbūt nebūs 100%, bet viņš noteikti būs. Es piebildīšu, ka mēs par vakcināciju runājot, vienmēr saprotam, ka tā ir tā profilaktiskā vakcinācija, bet vīriešiem sevišķi uzsvērta arī terapeitiskā vakcinācija. Un pat tad, ja tu esi bijis inficēts, un to es uzsvēršu, vakcinācija tev var izārstēt no jau esošas infekcijas. Un ļoti vienkārši iemesla dēļ, jo vakcīna tev ģenerēs daudz lielākus šos antivielu titrus nekā dabīgā infekcija. Un tas papilomas vīrus ir tāds ļoti viltīgs, viņš dzīvo iekšā šūnā. Un mūsu imūnu šūnām, imūnu sistēmai ļoti grūti tikt viņam klāt fiziski. Līdz ar to dabīgā imunitāte izstrādājas ļoti lēni un salīdzinoši zemos titros. Vakcinācija panāks daudz lielāks antivielu titrus, un pēc tam tas antivielu titrs būs daudz noturīgāks. Un tiem vīriešiem, piemēram, kuriem recidivē kondilomas, jeb šīs papilomas, veicot vakcināciju, viņš varbūt nekad mūžā vairs ar to nesaskarsies. Bez vakcinācijas iespējams tas atgriezīsies atkal un atkal. Jā. Ir arī pētījumi, kas, tie nav daudz, protams, un nav ļoti plaši, kas ir tieši veikti vakcinējot, jau apzināti vakcinējot CPV pozitīvas sievietes, un ir tādi ļoti interesanti dati, ka iespējams tas samazina iespēju inficēt citus. Tā kā, līdzīgi, ko teica kolēģis. Kā saka, fun fact, piebilda, ka sievietei inficēt vīrieti ar cilvēku papilomas vīrusu ir lielāka iespēja kā vīrietim inficēt sievieti. Tā kā, mīļās dāmas, ejam vakcinēties ne tikai savas drošības pēc, bet arī, lai pasargātu savus partnerus. Jā. Un tā, mēs esam pietuvojušies raidījuma noslēgumam. Paldies par ļoti interesanto sarunu. Daudz vērtīgi. Es ceru, ka jums arī, dārgie klausītāji un skatītāji, ir kļuvusi tā bilde kaut drusku skaidrāka. Bet noslēgumā es gribēju jums pajautāt vienu jautājumu, ko mēs uzdodam visiem saviem raidījumu viesiem. Un tas jautājums ir tāds: viena veselības lieta, ko es apņemos sākt darīt tagad, bet vajadzēja jau pirms 10 gadiem. Daudzas tādas lietas ir. Es domāju, katram no mums gribētu darīt savas veselības labā ļoti daudzas lietas, bet, teiksim, tas, ko es esmu jau pagājušajā gadā un turpināšu arī šogad, ir sekot D-vitamīnu līmenim, jo viņš tiešām ir svarīgs, un es cenšos sekot un gan nodot regulāru analīzi, gan arī lietot. Jā, mīļie skatītāji, D-vitamīns, starp citu, svarīgs arī tieši seksuālajai veselībai un reproduktīvajai veselībai. Jā, izgulēties. Miegs ir ļoti svarīgs, un varbūt agrāk likās, kas tur ir, tur stundu mazāk, bet nē, miegs ir svarīgs. Arī seksuālajai funkcijai vīriešiem, jo tieši miegā izstrādājas testosterons, kas ir nepieciešams, tā kā, viennozīmīgi pievērs uzmanību miega kvalitātei. Paldies! Paldies jums, ka šodien atnācāt un bijāt kopā ar mums. Tātad šodien kopā ar mums bija doktore Olga Plisko, ginekoloģija un dzemdību speciāliste, un vīriešu dakteris, ja tā var teikt, bet ne tikai vīriešu dakteris, arī sieviešu dakteris, urologs Andris Ābels. Paldies un tiekamies jau nākamajā raidījuma Praktiski vesels epizodē.